Man bija sapnis nokļūt dziesmu svētkos. Es speciāli cēlos no rītiem gāju uz skolu pirms stundām, apgūju repertuāru, pienāca svētku brīdis, bet es salauzu kāju. Pēc daudziem gadiem atskan telefona zvans, es saku, jā, hello, vai Kristiāns? Jā, Kristiāns. Varbūt jūs vēlaties piedalīties dziesmu svētkos? Mēs novīrinījos citu, tā kā cenšās iet uz skatēm, un tā man vienkārši zvanu. Kas man ir jādara? Dziedāt, dejot visu varu! Mans dziesmu svētku pienākums bija sargāt atslēgus. Man darbvieta atradās zem estrādes, ēnā, ar vienu galdu, vienu krēslu, atslēgām, un aiz loga es redzēju nevis estrādu, bet vienu skumju priedi. Nu, es nepadevos, es domāju, protams, par visu iztiks arī bez tām atslēgām. Aizslēdzu ciet savu kambarīti, uzlavījos pašā augšā. Es biju viens no ļoti daudziem, bet es saitos kaut kā ļoti īpaši. Izstāsti arī tu savu dziesmu svētku stāstu. Plašāka informācija ltv.lv sadaļā Dziesmu svētki.